start now. And I want to ask how many people are angry that we're starting late. Cik no jums dusmojas, ka mēs esam nokavējušies ar sākumu? Nobody? Okay, just check. Es tikai pārbaudīju. Because we need to understand that anger happens daily. Jo mums ir jāsaprot, šās dusmas ir kaut kas tāds, kas ikdienā notiek. And anger occurs many times during a day. Un dusmas atgadās, viņi notiek vairākas reizes dienā. Yet most of us have been taught that anger is bad. Un ziniet, daudziem no mums mācīts, dusmas, tas ir slikti. We've been taught that anger is not good. I guess that's the best way to say it. Un mums mācīts ir, ka dusmas, tas nav labi. So don't get angry at me today Tāpēc nedusmojieties uz mani šodien. when I tell you that we all have anger. Ja es teikšu, ka mums visiem ir dusmas. And it's displayed differently by different people, different personalities. Bet dažādi cilvēki savas dusmas izrāda vai izpauž dažādi. And so today, I'm going to talk about anger in general. Runāšu par dusmām kopumā. And we'll talk about anger, angry students, angry teens. Runāsim par dusmīgiem skolēniem, But if uzraušiem. you have problems with an angry mate, that might help today as well. Bet jums var palīdzēt šī saruna arī attiecībās ar dusmīgu vīru vai sievu. So hopefully you'll learn a lot and maybe you'll be prepared to ask questions at the end. Ceru, jūs iemācīsieties daudz un varbūt beigās jums būs arī jautājumi. I'm not an expert on anger Es neesmu eksperts dusmu lietās, because I would tell you I never get angry. jo es nekad nedusmojos. But I'm learning that I do have anger. Nu jā, bet ziniet, es laika gaitā uzzināju, ka es tomēr dusmojos. Now, rage is a different story. Ir vienkārši dusmas, bet ir jau tādas pilnīgi nenormālēmas, tas ir savādāk. Rage is not a good action. Un tādas, ja cilvēks ļaujas dusmu lēkmēm, tas vairs nav pareizi. But if we can help our children, our students understand that anger is acceptable, it's normal, Bet ja mēs varam palīdzēt saviem skolēniem, vispār bērniem saprast, ka dusmas ir pieļaujamas. it's going to help them understand, it's going to help them work through their anger quickly. Un ka dusmoties ir labi, tas viņiem palīdzēs izrisināt to dusmu lietu. And believe it or not, anger is one of the most difficult emotions to really understand. Un ziniet, dusmas ir grūtākā emocija saprašanas ziņā, lai to izprastu. And people have difficulty explaining why they're angry. Un cilvēkiem ir grūti paskaidrot, par ko īsti es dusmojos. Why are they upset? Kāpēc es esmu sarūktināts? And oftentimes it's because they've had misinformation about anger. Un bieži vien tas ir tāpēc, ka viņiem nav informācijas, pareizas informācijas par dusmām. Let's just talk about you for just a few moments. Parunāsim par jums. If you've been told that anger is bad, Ja jums ir teikts, dusmas, tas ir slikti, that it's dangerous, bīstami. that it's unladylike or unmanlike, Un gal galā, lēdija dāma jau par dusmām neļauj vairot. that anger is dangerous, that it's a problem, Vīrietis ar labu uzvedību arī tam neļauj dusmu, tas ir bīstami, tā ir problēma. what does that do to your psyche? Un ko tas nodara jums, jūsu psihē? What does that do to your understanding of life and emotions? Vispār jūsu izpratnē par dzīvi un par You'll emocijām. always try to slam everything down Tas nozīmē, ka jūs cenšaties visu apspiest sevī, to be ladylike, lai jūs būtu tiešām kā to be dāma, manlike. lai jūs izturētos kā īsts vīrietis. Understand if your students have been taught the same thing, they'll have much difficulty. Ja jūsu bērniem ir mācīts tas pats, ka nedrīkst dusmoties, tad rodas problēmas. Let me just give you an example of Jane, who was actually a counselor. You mean your wife? No, Janet. Jane. No, I'm not talking about my wife, she's not angry. Labi, jā, es domāju, vai tā ir Džeina vai Dženeta, nesklausīju. Bet viņš teica, ka viņa sieva nekad smiganēsot, viņš par viņu nemaz vispār nerunā. Tātad Džeina bija konsultanta, tā ir kaut kāda cita Džeina, pavisam nevis Dženeta. Jane had 3 children, Džeinai bija 3 bērni. and her last child was a very difficult disability. Nu, jā, tam jaunākajam bērnam bija problēmas, viņam bija kaut kāds, viņš bija bērns ar īpašām vajadzībām. And because of this child who had a really difficult disability, Un tāpēc, ka šim bērnam bija šīs īpašās vajadzības,
She was having problems in the family as a whole. Džeinai problēmas bija ģimenē. She wasn't communicating with her husband. Viņiem ar vīru nebija īstas tādas sarunas, komunikācijas. She stopped taking care of her other 2 children. Un viņa vairāk pievērsās tiem 2 bērniem, pārējiem par tiem īpaši And rūpējās. they went to counseling Tad viņa aizgāja uz and padomdošanu, asked the question. uzdeva jautājumu. Her husband turned to her and said, "Are you angry?" Vai tu esi dusmīga? And here she is a counselor, Un viņa pati ir but her answer padomā. was she didn't know. Bet viņa nevarēja tam konsultantam pateikt, vai viņa ir dusmīga vai nav. But because her husband asked that question, "Are you angry?" Un konsultants uzdod jautājumu, vai tu dusmojies? she began to share her feelings. Un tad viņa sāka runāt par savām jūtām. Number one, she felt guilty Pirmais, viņai bija vainas sajūta, because she felt it was her fault that her daughter was handicapped. jo viņai bija tā pārliecība, ka viņa ir vainīga, ka meitai ir šī problēma, šī invaliditāte. Nu, ne gluži, bet principā īpašās vajadzības. Then she shared she was afraid Un tad viņa pateica, ka that viņai, she wouldn't be able to be the parent she needed to be because of this handicap. ka viņai ir bailes, ka viņa nespēs būt pietiekama laba māte, jo ar šo bērnu vajag mums savādāk apieties. She felt sad because she didn't know what her child was going to have to, she knew what her child would have to face in life. Un viņai bija skumji, jo viņa zināja, kas viņas bērnu dzīvē sagaida. So already we have these emotions. We have guilt, we have fear, we have sadness. Tātad te jau ir vainas apziņa, bailes, skumjas, jau visas šīs Then emocijas. she went on to say, I feel angry toward God because other people don't have this burden that I have. Un tad viņa atzina, ka viņai ir dusmas uz Dievu, jo citiem cilvēkiem nav šīs smagās nastas, kurai viņai. And she also felt angry because the schools weren't meeting the need of her child. The school. Un arī tas moments, ka skola neatbilst viņas bērna vajadzībām. What we need to understand, when you have anger in a child, in a student, Un tātad saprotiet, jūs skolēnos bērnos var būt dusmas. typically you'll find other emotions wrapped in it. Tā tur nav tikai dusmas, tur ir arī citas emocijas. Fear, sadness, guilt, loneliness, and a feeling of inadequacy. Gan šīs te bailes, tad bija vainas apziņa, tad arī vientulība. So if you have a student or a child at home, if you have children, Tātad, ja jums ir bērni, varbūt pašiem understand that the anger is a reaction to something. Viņu saprotiet, ka viņa dusmas ir reakcija uz kaut ko. But there's other emotions that they're experiencing at the same time. Bet tajā pašā laikā viņi pārdzīvo arī citas emocijas. Also, from the very beginning, I want to communicate to you that anger is a secondary emotion. Un es sākumā teicu, ka dusmas ir sekundāra emocija. It's not a primary emotion. Tā nav primāra. Typically, the 3 root problems for anger, Dusmām parasti ir 3 pamata saknes problēmas. number 1 is fear, Pirmais ir bailes, number 2 is frustration, otrs ir frustrācija. and number 3 is rejection. Un atstumtība vai nepieņemšana ir trešais. So no matter what you say or what you do, they're going to feel rejected. Vienalga, ko jūs tādam cilvēkam sakat. Fear, frustration, rejection. Kā lūdzu, tev arī bailes, frustrācija, atstumtība. Fear, frustration, rejection. Atstumtība, nepieņemšana, ko frustrācija? Apjukums, nevaram teikt apjukums, jā. Frustration ir laipins. Frustration, they're just upset. Nu, kur ir gan sarūktinājums, bet latviski nav sarūktinājums. Well, I'm not frustrated. Bet tam neiestājas ne šis apjukums, ne frustrācija. I trip. Jā, notika tas papildu, bet... Un pēdējais bija atstumtība, ja tu pēc cits saka nepieņemšana, cits saka atstumtība. I don't want to get ahead of myself. I just want you to know Es negribu skriet, kā saka, pa priekšu tēmai, bet es gribu pateikt. that when you begin to discipline a student, Ja jūs disciplinējat savu studentu, you have to understand that each child is going to have, they'll have usually fear, frustration, or they'll feel rejected. un ja jūs, teiksim, kaut kas ir noticis, un jūs gribat viņus, disciplinēt šos skolēnus, viņiem šīs 3 emocijas būs viņos. And if you feel, if you're correcting them, they're going to feel more rejection. Un ja jūs gribat kaut ko pakoriģēt, aizrādīt, viņi jutīsies vēl vairāk atstumti. They're going to be frustrated more. Un vēl lielāks tāds apjukums būs, ja šī frustrācija vēl augstākā And pakāpē. they could fear you, actually. Un var
var ienākt arī bailes no jums. So, Un kā? what do you do? Ko mēs darām šajā situācijā? Pray. Mēs lūdzam Dievu. No. Nē. We'll go to it later. We're going to tell you how Nu, to do it. vēlāk parunāsim, kā izturēties. Yeah, prayer is good. I'm sorry, but Bet that's not all. lūkšanai vienmēr ir vieta visās situācijās. Bet šoreiz par citu. And some people are more intense. Some students, some children, some adults are more intense than others. Un, ja mēs runājam par emocijām, dažiem cilvēkiem, skolēniem, pieaugušajiem bērniem, tās ir intensīvākas, visas šīs emocijas, citiem mazāk And intensīvas. some students are going to be more fragile, is the word? Use that word? They're more fragile, they're more frail. Ir cilvēki, bērni, skolēni, kuri ir trauslāki. Now, I'm going to ask you again, does everybody think anger is bad? Vai visi domā, kā dusmas ir slikti? Does anybody believe me that everybody has anger? It's a normal emotion? Bet vai jūs man noticējat, ka dusmas piemīt visiem un tās ir normāla And does emocija? everybody understand that if we give guidelines of that anger is okay, Un ja mēs dodam tādas, nu kā lai pasaka, vadlīnijas, ja, kurās ar tām dusmām operēt, kā dusmas ir normāla lieta, ja tikai mēs zinām, ko ar tām darīt. but taking it out on others is not okay? Taking it Jā, out on others? bet savas dusmas izgāzt uz citiem, tas ir nepieņemami. So let me talk to you about a few things that can make you angry. Parunāsim par to, kas jūs var sadusmot. Traffic jams. Piemēram, ja ir satiksme sastrēgumi, People who are arrogant. augstprātīgi cilvēki, People who are rude. rupji cilvēki, Prejudice. aizspriedumi. Anger, people, yelling can make you angry. Jūs var sadusmot, ja kāds uz jums kliedz, Manipulation. ja kāds ar jums manipulē, Tardiness can make you angry. Being late, tardy. kavēšanās. Child abuse should make you angry. Jūs var sadusmot, ja kāds vardarbīgi izturas pret bērnu, Having to wait. ja kaut kur ir bezjēdzīgi ilgi jāgaida, If someone lies to you, ja kāds jums melo, makes you angry. tas sadusmo. How about inconsiderate people? Un kā ar cilvēkiem, kuri pilnīgi nedomā par otru, How about injustice? un kā ar netaisnību, ko redzat vai piedzīvojat. When you hear about sex trafficking, doesn't it make you angry? Ja jūs dzirdat par cilvēku tirdzniecību, kur jaunas meitenes pārdod seksu verdzībā, tas jūs sadusmo. Taxes. Nodokļi. Anybody like taxes? Vai kāds mīl nodokļus? People who cheat you. Cilvēki, kuri jūs krāp. How about lazy people? Kā ar slinkiem cilvēkiem? Criticism. Do you like criticism? Kā ar kritiku un tiesāšanu, vai jums patīk, ja jūs kritizē? How about people who don't listen? Kā ar cilvēkiem, kuri Doesn't it neieklausās? make you angry? A little? Vai kas nesadusmo nedaudz? So you see, there's a lot of things that could, this is just a list of a few things. Es nosaucu tikai pāris lietas no visa garā saraksta, kas sadusmo. And then how do you describe anger? Un kā dusmas varam aprakstīt? Loud? Skaļas, Sarcasm? sarkasmas, Redness in your face? seja paliek sarkana dusmās. Did I say hitting? Nu, dusmās kāds var otram sist. This is a list of things that people have said that describes anger. Simmering? Cilvēki tā ir aprakstījuši dusmas. Hitting someone? Nu jā, ja kādam liek ģīmi. Simmering is Nu, ka pilnīgi dusmās kā to aprakstīt vārās, jā, vārās, jā. tension, Saspringt cilvēks. destruction, Teiksim, nu, jūtas iztraucēts. yelling, Kliedz, cursing, lād, silence. pilnīgs klusums. That's how some people describe anger. As silence. Daži saka tā, ka dusmas ir tādas, ka dusmas ir pilnīgs klusums. Tā cilvēki ir raksturoši. Tears, Asaras, violence, vardarbība, or a volcano. Vulkāns. Exploding. Vulkāns, kurš gatavojas izvirst. So when they've interviewed hundreds and thousands of people, these are some of the descriptions of anger. Ir aptaujāts 7,000 cilvēku, un tas ir tas, kā viņi apraksta dusmas. And we typically learn anger from our family, our parents. Un dusmas mēs, kā saka, apgūstam, iemācāmies no vecākiem ģimenē. And as much as we don't want to act it out, oftentimes we do act it out the same way. Un lai arī kā mēs negribam dusmās rīkoties tā kā mūsu vecāki, mēs bieži vien tieši tā arī rīkojamies.
If you can embrace that anger is normal, it's going to be helpful. Bet, ja mēs spējam pieņemt to, ka dusmas un dusmoties ir normāli, tas Because you know there's something behind it. Jo jūs saprotat, ka dusmas tā nerodas, aiz tām vēl kaut kas ir, kas izraisa. If you can communicate to your students at the first of the year, Un ja jūs jau sākumā, kad sākat strādāt ar saviem skolēniem, ja jūs viņiem varat to izskaidrot, that anger is normal, ka dusmas ir normāla lieta, but that we have some rules about anger in the classroom. bet vienkārši ir noteikumi, ko mēs ar savām dusmām darām, ja mēs tās sajūtam, piemēram, nodarbības stundas laikā. Because if you never feel angry, Ja cilvēks nekad neizjūt dusmas, you develop a highly developed system to defend yourself. tas nozīmē, ka cilvēkam ir tāda ļoti izstrādāta aizsardzības sistēma. If you feel anger and don't express it, Kaut kas tur, just a minute. if you feel it but don't express it. Number first. Oh. You don't feel anger. No, if you do feel it. No, first. Oh, the number one. No, if you never feel anger, Is it possible? if people, Es zinu, ja tu nekad nejūsti if they don't feel dusmas, angry, what they've done is they've developed a defense system against but it's becoming not angry. that. Yeah. Defense systems again. Jā, varbūt, ja nejūt dusmas, es tur sāku šaubīties. Ja nejūt dusmas, tas nozīmē, ka viņiem ir ļoti labi izstrādāta īpaša sistēma, lai nejustu dusmas, ja? Nevis, lai nekas netika nodarīts, lai nejustu dusmas. So otherwise there's anger there, but you've developed defense mechanisms to prevent it from coming out. Normāli dusmām būtu jābūt, bet tu esi tur kaut ko mākslīgi sabūvējis. But when it does come out, Bet tā, kad tās dusmas laužas ārā, it's like a volcano. tad te būs kārtīgs vulkāns. There was one lady that we did counseling with. Bija viena sieviete, ar kuru mēs bijām padomdošanas sesijā. She was a perfect wife for 17 years. Viņa bija mūsu klienta, viņa bija perfekta sieva 17 gadu garumā. Perfect, no problems in the marriage. Perfekta, nebija vispār nekādu problēmu laukā. Maybe 5 to 10 arguments in 17 years. 17 gados 5 līdz 10 reizes pastrīdējušās. How is she such a perfect wife? Kā viņa spēja būt tik perfekta sieva? Because she slammed her emotions and feelings down. Jo viņi izdarīja šo te, kas faktiski metodi, ja viņiem visas And dusmas, put more down, and more, Emocijas. and more, and more. kur sapresēja sevi, un kā tās nāca viņa presēja, nāca viņa atkal presēja. So she was very disciplined to hold her feeling, her anger in for 17 years. Un 17 gadus viņa bija tik disciplinēta, ka nekas no tā netika izlaists ārā. But when it finally exploded, Bet kad tas beidzot sprāga ārā, wow. Wow. How do you say that? the same, Oh, wow. No roof anymore. No roof anymore. Tāds, ko jums tur vairs neaizgāja pa gaisu, ka tur And the husband sat there and listened to how bad he was, Un tādu vīrs tā, how he never met her needs, cik viņš that he slikts, wasn't romantic, ka viņš that he nekad never brought her gifts, nav apmienājis viņas on and on and on and on. Nav bijis no viņa puses nekādu romantikas izpausmi, ne ziedu, ne dāvanu, And nekā. he was amazed. Un viņš bija šokā to visu dzirdot pēkšņi. I can't believe it. Tas bija neticami pilnīgi no kurienes. So, if you push it down, Tātad, ja izvēlēt šī metode at visu some point it's nospēst, coming out misdirected. tad ir brīdis, kad tas sprākst un nav zināms, kurā A lot of virzienā. students in your classrooms Un jūsu skolēni daudz no have viņiem pushed it down arī visu ir vienkārši sevī to be saprastējuši, good. lai būtu labiņi. But when it comes out, Un tad, kad tas nāks it's going to ārā, come out. kādreiz nāks. Okay, page 2. Otrā lapā. Let's look at a biblical view real quick. Paskatīsimies, ko par to saka Bībele. Because a lot of people say that to be angry is a sin. Jo daudzi saka tā, ja tu dusmojies, tu grēko. Do you believe anger is a sin? Vai jūs ticat, ka dusmas ir grēks? I'm not sure. Es nedomāju. James 1:19. Jākapa 1:19. We'll just do it real quick. Let everyone be quick to hear. Tātad Jākapa 1:19. Jā, ok. Let everyone be quick to Jā, hear, jā, slow jā, to jā. speak. Ik viens cilvēks ir čaklis klausīties, otrs runāt, otrs dusmoties. Quick to hear, slow to speak, Jā. and slow to anger. Tātad ir čaklis klausīties, ir ātrs klausīties, otrs ir lēns runāt, otrs ir lēns dusmoties. So why would the Bible tell you to be slow to anger if you didn't have anger? Tātad, kāpēc, lai Bībele teiktu tā, lai esat kūtri
dusmoties, ja dusmas vispār ir pilnīgi nepieņemamas un ja tās It's talking to us nedemonstrē. about controlling our feelings, our emotions. Bet patiesībā tātad mūsu emocijas ir normāli un te ir runa par to, ka tās ir jāsavalda. Ephesians 4:26. Efezieši 4:26. Be angry and yet do not sin. Un šeit ir neapgrēkojoties savās dusmās. Don't let the sun go down on your wrath. Lai saule nenoriet jums dusmojoties. So it's saying be angry, but don't sin. Tātad tiek teikts, ka jūs varat būt dusmīgi, bet nevajag dusmās Don't let apgrēkoties. your emotions control you, but you need to control your emotions. Neļaujiet, lai jūsu emocijas valda pār jums, bet savaldiet savas emocijas, valdiet pār tām. Because you don't control your emotions by slamming them down. Bet emociju savaldīšana nenozīmē, ka jūs tās tikai presējat sevī dziļāk un dziļāk. But it'd be good to settle all your matters before the sun goes down. Un ieteikums šeit ir atrisiniet visas domstarpības un tādas smagas problēmas pirms saule noriet. Otherwise, resentment and bitterness builds up inside. Jo savādāk jūsos iekšā būs sarūktinājums, būs iekšā rūgtums. So think of your students who never work things out. Padomājiet, jums noteikti ir skolēni, kuri nekad tādas smagas situācijas neizrisina. They go to bed every night with these problems, these emotions, this anger built up inside. Un viņi iet gulēt katru vakaru ar visām savām dusmām, ar visu to, kas ir viņos. Just think about what happens. Padomājiet, kas ar viņiem notiek. Now my wife, you know her, she's British. Mana sieva ir angliete. I'm an American. Es esmu amerikānis. We speak the same language, kind of. Runāju it kā vienā valodā. But what her pattern of how she dealt with her emotions in her family was different than how I dealt with my family. Bet tas, kā viņi risināja savu emociju jautājumu savā ģimenē, savādāk nekā bija mana pieredze manā ģimenē. They were raised to avoid conflict. Briti tika audzināti, lai izvairītos no konflikta. I was raised to resolve conflict. Bet mani audzināja ar spēju risināt konfliktus. So one of our little arguments, Un kad sākumā mums radās pirmie nelielie she strīdi, got up and she left the room viņa aizgāja kaut kur prom and shut the door. un aiztaisīja vienkārši iegājas taisnībā aizvēra durvis. So I waited a little while, Es pagaidīju, like a good husband, kā labs vīrs pagaidīju. knocked on the door, Tāda aizgāja pieklavēja pie durvīm and went in and said, well, what's going on? un prasīja, kas īsti notiek. And we were able to set some boundaries, some guidelines for our marriage. Un mēs kopā izstrādājam kaut kādas vadlīnijas, zināmas robežas šādām situācijām mūsu ģimenē. That we must learn to resolve our issues Mēs apguvām to, ka mums ir jāmācās risināt and don't let domstarpības. the sun go down on your wrath. Pirms saule noriet, lai tā nenoriet mums And dusmojoties. she agreed to that, Un viņa pieņēma to, ko es teicu, šo ieteikumu and it's worked sistēmu. out very well. Un mēs kopā labi tikām galā. But sometimes, some women and some men like to work things out, right away. Bet reizēm dažie vīrieši, dažas sievietes kaut kā, viņi īpaši labi neatrisina šīs When there's lietas. frustration in the air, Kad gaisā ir kaut kas no šī when you're frustrated and feel rejection by what someone said, un tu jūties apjūcies un tu jūties atstumts tādēļ, ka kāds kaut ko it's pateica. not the best time to talk. Tad varbūt šajās visās emocijās, kas tevī mutuļo, nav labākais laiks izrunāt. It's not the best time to resolve the issues. Tas nav brīdis, kad šajā te visā So- virpulī nevar izrisināt. So I say in a marriage you have a time to discuss. Laulībā ir noteikti laiki, kad lietas ir jāpārunā, You share how you feel. kad jūs dalāties viens ar otru, kā jūs jūtaties. But later you get together and dialogue. Varat pateikt, kā jūtaties, bet tādai īstai izrisināšanai And ir resolve the cits issues. laiks. To jūs vēlāk sanākat kopā un tad veidot šo dialogu. The same thing with students. Tāpat ir ar When skolēniem. they're emotional, it's probably not the best time. Kad viņiem visas emocijas tur šļācas pa labi, pa kreisi nav labākais laiks, lai kaut ko atrisinātu. When they're standing on a chair and yelling they hate you, Ja, piemēram, tas bērns tur stāv uz krēsla un brēc, es tevi neieredzu, es lienīšu. it's probably not the best time to resolve everything. Tas varbūt nebūs brīdis, kad mēs varēsim mierīgi izrunāt. You do need a little time out before that. Vajag atstāt tomēr no tā momenta nedaudz laiku priekš tā, lai atzistu. But most people have a warning light. Bet ir tāda lieta kā brīdinājuma signāls, kā sarkanā lampiņa. You can feel your body change, you can feel your posture, and you've got to be aware of that. Piemēram, ja jums kaut kas notiek tāds, kas, tagad var nākt dusmas,
notiek kaut kas ķermeņa poza mainās, iekšā kaut kāda īpaša spriedze rodas un jāiemācās atpazīt šo te sarkano lampiņu signālu. And I'm talking to you because you understand what I'm saying, but then you can understand how your students feel when their warning light comes on. Es kā teicu, ka mēs paši šo signālu varam saprast sevī, ka tūlīt būs kaut kāda emocija stipra. Unless you pushed your emotions so far down. Bet tas pats ir novērojams bērnos, skolēnos, ja? Vērojot arī viņos šīs zīmes, ka pat kaut kas var būt. Un, protams, tas viss darbojas tad, ja šīs emocijas jau pašā sākumā netiek saprastās. So how do you uncover the pain behind your child's or your student's anger? Kā mums ieraudzīt sāpi, kas ir aiz tām ārējām dusmām, kas nāk vai no mūsu bērna vai skolēna? Because typically anger is a sign that the child expressing it feels deeply. Tātad dusmas, ja, ir liecība par to, ka dziļi kaut kur ir kādas spēcīgas jūtas. And that child is not as resilient as you thought they might be. Un ka šis bērns resilient, Resilient? That they're not as flexible? Jā, un ka šis bērns nav tomēr tik elastīgs un spējīgs ar visu tik galā, kā es varbūt domājāt. And you can write this down. Typically, anger is a response to pain. Un varat pierakstīt to. Parasti dusmas ir reakcija uz sāpēm. Anger is a response that something is not right. Dusmas ir reakcija tātad uz sāpēm, uz to, ka kaut kas nepareizs. And if they don't resolve what is wrong, they're going to continue to be angry. Un ja cilvēks nesaprot, kas ir šī lieta, kas nav pareiza šajā situācijā, tad dusmas turpināsies, tur nebūs risinājums. So if you respond to a student by sit down and shut up, Ja tu sāc uz bērnu kliegt un saka par skolēnu sēdi, atklusti, it's probably not the best thing you could say. tas varbūt nav labākais, ko pateikt. Because they're in pain, they feel something. Jo tātad tur ir sāpes, tur ir kaut kādas spēcīgas izjūtas. So let's look at a few possibilities. Pastīsimies uz dažiem variantiem. Biological things are happening in our students' lives. Mūsu bērnu skolēnu dzīvēs notiek bioloģiski kaut kādas lietas. Did you know that allergies can cause anger? Ziniet, kā alerģijas var izraisīt dusmas? Did you know that learning and developmental disabilities can cause anger because of frustration? Dusmas var izraisīt arī tas, ja mācībās kaut ko nespēja bērns izdarīt, ja? Example is one boy, every spring he would get angry in the classroom. Jo bija kāds, piemērs ir tāds viens puisītis, kurš vienmēr pavasarī kļuva dusmīgs. They took him to the doctor and found out he had allergies toward ragweed. Un izrādījās, ka gāja pie ārsta un prasīja, kas par lietu pavasarī, kas notiek. And mold. Viņam ir alerģija pret kaut kādu pavasarī ziedošu augu pret ziedputekšņiem. So what if you're in a dark kind of, room with mold or mold around that you're not aware of, and they're reacting to that? Un, piemēram, ja ir kaut kādas tumšas telpas, un tur ir pelējums, ja, un bērnam ir alerģija uz pelējumu. So we don't recommend visiting the doctor. Ir dusmas beigās. Tāpēc jāiet pie ārsta un jānoskaidro par alerģiju. There was another example of a classroom that was bragging that their fourth grade students were learning algebra. Who was bragging? A newspaper article was saying Jā, apelēģi. Bija tāda situācija, ka pēkšņi parādījās avīzē raksts, un tur vienā skolā lielījās. Mūsu bērni algebru mācās jau no 4. klases. But algebra is typically taught in 7th grade. Bet normāli algebra ir 7. klases priekš. So yes, some people can do algebra in 4th grade, but can you imagine the people who are not ready for it? Jā, daži var algebru mācīties 4. klasē, bet varbūt, ka ne visi tajā It klasē. causes stress, Un tad viņiem ir milzīgs which can stress. cause anger. Un tas viss var radīt dusmas. What about divorces? Atšķiršanos kā? Are you aware of your students whose parents may be going through a divorce? Varbūt, vai jūs zināt, teiksim, par saviem skolēniem, varbūt ģimenē vecāki gatavojas šķirties? What if they just moved in from somewhere else, or moved even in the city? Varbūt šī ģimene tikko pārbrauc uz citu dzīves vietu, jaunusies viss It's a very stressful event. Arī tas ir ļoti tāds saspringts moments. How many of your students have had a pet die, a dog or a cat? Varbūt kādam no jūsu skolēniem ir nomiris mājadzīvnieciņš, teiksim, sunītis, kaķītis. It causes fear, it causes frustration. You see what I'm saying? Tās ir gan bailes,
gan liels apjukums. So divorces, moving, losing loved ones, even a pet or a close friend can cause problems. Šķiršanās, kas ģimenē draud vai jau notiek, pārbraukšanas citu dzīves vietu, tuva cilvēka nāve vai pat dzīvnieciņa nāve. So an example is Joshua, he was this kid who was very nice in class. Piemērs ir Josuā. He began to act out. Viņš bija klasē ļoti jauks un mīļš bērns, un pēkšņi viņš sāka And the teacher couldn't understand. slikti uzvesties. But a week or two later, Skolotāji nesaprata, kas notiek pēc pāris the nedēļām. father stopped by and said, by the way, Joshua's mom, myself and my wife are going through a divorce. Bet tāds tēvs, šī zēna, atbrauc uz skolu, un skolotāji pateica, starp citu, mēs šķiramies. So if someone's acting out, we need to get them to the side and talk to them. Ja priekš ir kaut kāds And find out pārmaiņas what's going on in their life. bērnu uzvedībā, mums ir jāparunājas, jāpajautā, kas notiek bērnu dzīvē. When does the child display, or student, when does it display anger? Kādu bērns sāk izrādīt Is it dusmas? during playtime after taking a nap? Vai pēc, teiksim, bērndārzā tas varētu būt pēc Is there someone on the pamošanās, playground that's abusing them or calling them names? pēc starpbrīža, pēc rotaļām, starpbrīža laikā varbūt kāds dara pāri, varbūt kāds apsaukā. We need to begin to understand what's going on in their life. Mums ir jāsaprot, kas notiek bērnu dzīvē. Children need to know it's okay to get mad, Bērniem ir jāsaprot, ka dusmoties ir atļauts. but it's not allowed to create an emotionally, to take it out on another child. Bet nav atļauts savas dusmas izgāzt uz citu bērnu. It is not okay to handle anger inappropriately. Un ka nedrīkst savas dusmas gāzt ārā, kā ienāk And prātā. we need to make ourselves available. Un ka mums ir jābūt pieejamiem un jābūt gataviem palīdzēt. Anybody have babies here? Does anybody have a baby? Small, ja? Yes, small. Vai kādam ir tāds mazs bērniņš, nu pavisam tāds pirmsskolas vecumā vai vēl mazāks? Okay. Why do the babies cry? Kāpēc tādi pavisam mazi zīdēniši bieži raud? Because they're angry. Viņi dusmojas. No, not my baby. Manējais nedusmojas. He's a sweet little baby. Mans mazais jaukais mīlītis. They're mad because they're hungry. Viņi dusmojas tāpēc, ka And you haven't fed them. un jūs neesat pabaroši. They're mad because the diaper needs to be changed. Viņi dusmojas tāpēc, ka autiņi ir They're mad because their stomach is upset. Dusmojas tāpēc, ka And you're not doing anything about it. vēderiņš sāp un jūs neko nedarat, lai palīdzētu. And they know that you love them. Un viņi zina, ka jūs viņus So they gotta let you know. un tāpēc viņi dara jums zinām. Well, I think it's a lot like adults. Tāpat kā pieaugušie ar tāpat. We get mad when we don't eat. Mēs dusmojamies, jā, mēs esam izsaukuši. We get upset or frustrated when we're tired. Palaist, mēs esam sarūktināti un mūsos ir negatavas emocijas, esam noguruši. I think you understand what I'm saying. Vai pārguruši, es saprotu. This is a way of communication, it's what children do. Un bērni ar dusmu izrādīšanos kaut kā komunicē. When they're tired, they cry. Kad viņi So noguruši. take them for a walk. Teiksim, ir brīži, kad viņiem varbūt dažādas vajadzības reizēm jāizved pastaigā. When I have 30 students doing it, I can't take one person out for a walk. Bet, ko man darīt, teiksim, klasē, man 30 bērni sēž, es nevaru ar vienu iet kaut kur pastaigāties un izrunāties. But maybe at lunchtime, maybe at playtime, you can take me out. Nu, varbūt kaut kā te pusdienu pārtraukumā, varbūt kādām starpīšanām. For the university professors, maybe after school, just take 5 minutes after class. Ja jūs esat universitātes profesori, tad varbūt ar kādu studentu var parunāt, teiksim, nu, pēc nodarbībām, kad viss beidzies. So do you know what the best defense against discipline problems is? Ziniet, kāda ir labākā aizsardzība, ja garantija, lai novērstu disciplīnas problēmas? The best defense for angry students Kāda ir labākā aizsardzība? is preparation. Pret dusmīgiem skolēniem studentiem ir sagatavošana. It's you being prepared. Jums ir jābūt gataviem sagatavotiem. But it's just like they talked about character being developed in the classrooms. Tas ir tāpat kā, kad runājam par raksturu. If you begin to teach and prepare the students ahead of time, Ja jūs mācat, ja jūs skolēnus jau laikus sagatavojat tam, kas hopefully we can begin to instruct them varbūt mēs varam tiešām dot viņiem kaut kādus in dealing with norādījumus, their problems, their frustration, padomus, kā tikt galā ar šīm emocijām, and create a better class. ar apjukumu, ar visām tām grūtajām emocijām un kā tad veidot labāku atmosfēru. But as I said, children need time out. Bet reizēm bērniem ir vajadzīgs tam. What time are we supposed to be done? Jā, cikos mums ir jābeidz, mēs sākam vēlāk. Kas tad bija? Pusvienos jābūt. Oh, okay. 10 minutes, all right.
Jā, bet kas bija vēl laiks? We have to skip a few things. Let's see. Vēl mums ir pāris momenti, kaut ko izlaidīs. Okay, let's look real quick at children between the age of 8 and 12. Paskatīsimies no 8 līdz 12 gadiem uz šo te vecuma grupu. 8 to 12-year-olds grow quickly emotionally during this time. 8 līdz 12 gadiem notiek strauja emocionāla augšana. So 8 to 12-year-olds need more responsibility. Un tāpēc tur ir jāliek lielākā atbildība, kas gūstas uz viņiem. So even though sometimes you know better for them how they should handle a problem, Lai arī jūs reizē varbūt zināt labāk, kā viņiem katrā situācijā vajadzētu savas you need to get problēmas them involved in the resolve of the situation. risināt, jā, vienalga iesaistīt viņu problēmu risināšanā, lai atbildība gūstas arī uz viņiem. The best example I can give you is actually it would be a parent. Labākais piemērs, teiksim, kāds no vecākiem. You have a 10-year-old who's worked hard, has a daughter, and wants to buy a toy. Nu tātad viņi tur strādā un bērnam vajadz bērns, ko wants to buy parents? No, the child wants to buy a toy with their money. Parents money, jā. No, the child's money. Bērns ir nopelnījis naudu, un bērns grib tagad par savu nopelnīto naudu nopirkt kādu rotaļlietu. And you know if they buy the toy, it's going to break very quickly. Un jūs redzat, bērns grib pirkt tādu rotaļlietu, kas ātri salūzīs. So you say, no, you can't have the toy. It's going to break. Jūs sakat, nepēc šito, tur nekas labs nebūs, ātri salūzīs. Well, sometimes it's better to say, have the toy. Reizē varbūt tā nevajag visu par bērnu And let them learn by experience. Varbūt atļaujiet pirkt, un lai bērns mācās no savas But pieredzes. know that children between 8 and 12 need more responsibility. Bet atcerieties, no 8 līdz 12 gadiem bērnam jau situācijās ir jādod iespēja pašam uzņemties atbildību ar vien vairāk. Help them understand and establish a plan that they can deal and handle with their anger. Un attiecībā uz dusmām, izrunājot ar bērnu, izveidojot tādu plānu, ko darīt ar savām dusmām, kur tās virzīt un kā no tām tās visas lietas So when they throw that fit because they don't get the toy, Un, piemēram, bērns sāk nedabū rotaļlietu, viņam neatļauj pirkt, un bērns tagad sāk viņus. when there's accelerated breathing Un sākas jau elpošana, ja jūs ziniet tā īpaša and pirms. they're out of control, you cannot deal with it in the store. Un bērns nespēj sevi kontrolēt veikalā, jūs nevarat uzsākt nopietnu sarunu un stratēģijas izstrādi, kā pat rīkoties tādās So situācijās. you gotta have a plan. Bet ir plāns, ir jāpalaiž, kā tādam plānam ir jābūt gatavam. And sometimes it's just better to let them have the toy and learn by experience. Un reizēm vienkārši labāk tagad nesākt tur ar kaut kādām garām runām, bet lai nopērk un lai mācās no savas pieredzes. But it's good to interview them afterwards. Bet labi ir pēc tam ar bērnu šo situāciju izrunāt, izanalizēt. If a student gets upset, Ja tas ir jūsu skolēns un, teiksim, ir sarūktināts, ask them, well, how did you feel tad var pajautāt, nu kā tu jūties? with your emotions, with your physical body? Kādas bija tev sajūtas, kad tev nāca, teiksim, vai šis sarūktinājums vai dusmas? What do you think caused that anger? Kā, teiksim, fiziski kāds bija pazīmes un kā domā, kas What was tas the outcome of the anger? dusmas izraisīja, kāds bija dusmu rezultāts? How could this been handled differently? Kā varbūt to varēja risināt savādāk? Give them time to reflect Dodiet viņiem laiku pārdomāt šīs lietas. because they don't want to admit that they were wrong. Jo, lai viņi arī saprotu, lai viņiem arī ir iespēja atzīt, ka viņi izdarīja kaut But the question is, were they wrong? Bet, protams, jā, Because they were sharing an emotion. atzīt nepareizi, ko darīt, nu, teiksim, ka kaut kas bija nepareizi, bet kāpēc šī kļūda radās? So what we have to do is deal with the root issue. Un katrā ziņā mums dusmas ir sekundārs, mums jāaiziet pie saknes. But I'm sure you already do this in your classroom where you set rules. Bet es domāju, jūs to darat jau ar savām klasēm. With the younger, no hitting, no spitting, Kad jums ir šie noteikumi maziņākiem bērniņiem, tu no calling names. otram sis nedrīkst apsaukāt, nedrīkst spļaudīties. Well, we got to create alternatives. Bet mums vajag radīt alternatīvas. If you're upset or you're mad, come talk to me. Teiksim tā, ja tu dusmojies, ja tu esi par kaut ko apbēdināts, nāc pie manis, parunāsim par to. Hey, look, at playtime, Teiksim, tajā rotaļu pusstundā vai kaut kādā laikā. I just want you to go outside and scream. Izej ārā un vienkārši kliedz pilnā balsī, lai ārā visu, kas tev ir. Or have him just have a pillow with me, just punch it a few times. Jeb reizēm varbūt, jūs varat pamācīt, ka bērns var sist pa spilvētu, ja jūs tur varbūt jūs spilvētu. Or if they're artistic, give them a piece of paper and colors and say,
Draw how you felt. Bet, ja bērnam ir mākslinieciskas tendences, ja, tad iedodiet viņam kaut ko, ar ko krāsot, iedodiet papīru un sakiet, izzīmē to, kā tu jūties, izzīmē savas dusmas uz āru. Another thing is tell them to relax and take a deep breath. Vēl varētu slapināties, pamāciet viņam Take another deep dziļu breath. elpu, vienreiz, vēl vienu dziļu elpu. Clench your fist. Saspiet stingri dūras, sažņaus Now release dūras, un tad atbrīvo visu Because ķermeni. there's tension, there's pressure, there's stress. Jo no šīm emocijām, ķermenī spriedzes, ķermenī stress, to visu kaut kā vajag izbrīvēt uz How about teens, teenagers? pusauģi tagad. What you've got to analyze, do you have an angry teenager? Jums ir jāpaskatās, vai jums ir dusmīgi Or do you pusauģi. have a teenager that's angry? Vai ir dusmīgi pusauģi, ja pusauģi, kuri dusmojas? Are they angry Vai viņi ir as a dusmīgi? lifestyle, or are they just angry because of a situation? Vai viņiem tās dusmas ir kā dzīvesveids? And each one of them you have to deal with differently. Dusmas kā reakcija uz kādu situāciju, un šie ir atšķirīgi gadījumi, un jūsu pieeja šajos gadījumos ir jābūt atšķirīgai. And our teenagers in America Mūsu pusauģi Amerikā know everything, zina visu, and you don't know anything. un jūs nezināt salīdzinot ar viņiem nekā tā viņi domā. So it's very hard to help them. Un līdz ar to viņiem palīdzēt ir sarežģīti. My 19-year-old is amazing. Man ir 19-gadīgie fantastiski. He'd come in from high school. Atnāk no vidusskolas. My wife would say, "How did your day go at school?" Mana sieva prasa, nu kā šodien skolā And gāja? he'd just walk through the kitchen and go upstairs, not even answer her. Un nesaņem tā atbildi, šis 19-gadīgais iziet cauri virtuvei un aiziet uz savu istabu. So I went up to talk to him. Nu tad ko var darīt? Aiziet un parunāties. But I'm smart. I don't try to tell him what to do. Bet es esmu pietiekami gudrs, es nesaku, ka Ask him questions. es vienkārši uzdodu jautājumus. Now, why did you not answer your mother? Kāpēc tu neatbildēji mātei? Well, she always asks me the same thing every day. Viņa man katru dienu prasa vienu no to And why pašu. doesn't she talk about what I want to talk about, not what I don't want to talk Un about? kāpēc viņa grib runāt par to, kad viņa grib un ko viņa grib, nevis runāt par to, ko es gribu. I do honor Mom. I love Mom. Es cienu mammu, es viņu But she's bugging me. godinu, bet viņa man visu And why do I laiku have to talk about what she wants to talk about? Why can't I talk about what I want to talk about? Kāpēc man jārunā par ko viņa grib runāt, nevis par to, ko es gribētu runāt? Another time, son, come in here. I want to talk to you. Dēliņas ir par to parunāt. He's playing video games. Viņš tajā brīdī spēlē video spēles. Can I wait, Dad? Ko man Can I finish the game? Es pabeigšu spēli un tā. Sure, no problem. Jā, pabeidz. Well, when I was a boy, Jo, kad es biju when my bērns, dad said, come in here now, I stopped what I was doing. kad mans teicis teica, nāc, es gribu ar tevi parunāt, es pametu visu, ko es daru un nācu. We have a generation that thinks differently than we think. Bet tagad ir paudze, kura domā atšķirīgi no mums. And is it worth pulling a power trip to get them to come in Bet vai ir vērts tagad viņus par katrām barītiem panākt, lai viņš nāk tajā brīdī, kad mēs sakam, and resent you and hate you nekas and viņi think that saka, you're stupid? neieredzēt domās, ka jūs esat domāti, nav vērts. I'd rather go talk to them later. Labāk parunāt ir vēlāk, tad, kad viņi ir gatavi. All right, not much time. What are we going to do? Lord, help us. Thank you, Lord. Kungs, Here's palīdz. some anger busters. You know that Basters, word? in a sense. They busted up, they bust up anger. Jā. Anger. Exonerate, no? What? Exonerate, no? I'm not sure what exorate. Anger helps. Let's just put helps. Kāps, dusmas palīdz. Okay, number one, we need to model anger management. Mums ir vajadzīgs tāds paraugu dusmu menedžments savs. Encourage to take time out to get self-control. Un mums ir jāiedrošina bērns, ja? Vai pusaudzis vienkārši atrast Now, some of you didn't know you were angry till today, tādu laiku, kad ar savām dusmām izskatīties, saprast, ka tās ir un pastrādāt. but now that you know it's okay to be angry, Varbūt jūs līdz šim arī īsti you don't have to nezināt, push it down and then explode. varbūt jūs arī daudzus gadus apspiedāt un laiku paliekam eksplodēt. So you're going to be able to model anger management better. Tagad jūs redzat, kas tas ir, jūs saprotat daudz vairāk, un jums vajag izstrādāt savu sistēmu, Number two. latviski dusmu vadība. Number two, show respect. Numur 2, parādīt cīņu. Don't call, when someone calls, talk to them about, if someone calls you names, don't call back. Ja kāds jūs apsaukā, If nevajag someone tries to fight with you, don't fight back. arī apsaukāt. Ja Just let them know the standard things. sāks strīdēties, nevajag šajā strīdā Number three, iesaistīties. give words to express their anger. Dodiet viņiem vārdus, ar kuriem izteikt savas I know you're dusmas. disappointed. Es saprotu, ka tu esi I know that vīlies. you're frustrated. Es saprotu, ka tu esi And apjucis. help them with their expressing their anger. Un palīdziet viņiem izteikt viņu dusmas. Number four, 4. identify with their pain.
Un spējiet iejusties viņu sāpēs. Yes, I remember when I experienced this situation. Give them an example. Jūs varat minēt kādu piemēru no savas dzīves. Es jutos līdzīgi, kad man bija tāda Number situācija. 5, set positive limits. 5. Uzlieciet tādas pozitīvas robežas, kam nedrīkst tomēr iet pāri arī dusmās. When you settle down, we can talk. Kad tu nomierināsies, That's the limits, jā. Number 6, redirect energy burst. Tas ir tās te robežas. Tad mums vajag virzienu kaut kādu, kur tu izgāsi. Encourage running, jumping, doing something, Yeah. hitting a punching bag. Jo jādomā, tāda tu varēsi izspilvenu vai šo boksa maisu, varēsi skriet, varēji kliegt, ja kaut kā dabūt ārā, tie visi veidi, ko mēs minējām. Number 7, avoid power struggles. 7. Nevajag sākt cīnīties, kuram ir visvairāk. Don't try to control it. Noteikšanas, nemēģiniet viņus. Don't try to win. Necentieties uzvarēt šajā. The way you win is to help them deal with their pain, with their trouble, with their problems. Šajā argumentācijā uzvara būs tā, jūs palīdzēsiet šiem bērnam vai skolēnam vai pusaudzim tikt galā Number 8. ar emocijām. Provide a cooling off period. Take a walk. Iziet pastaigāties, dodiet tādu periodu, tādu iespēju atzist. Okay, last thing, Pēdējais, I think. es domāju, pēdējais. Teach them to write about how they feel. Pamāciet uzrakstīt, rakstiski izteikt sajūtas. But I am angry when I feel blank. Un šeit derētu tāds When I'm standarts. blank, yeah. Es izjūtu dusmas, ja es dusmojos tā, ka Get them to write it es out so they're thinking about why they get Un angry. lai viņi sāk šajā te struktūriņā domāt, kāpēc viņi ir dusmīgi. Nebija tas example. Yeah, an example is what I feel angry Es izjūtu dusmas. when I'm nervous, Es izjūtu dusmas, kad es par kaut ko when I'm nervozēju. frustrated. Es izjūtu dusmas, kad esmu But get apjucis. them to write, and remember Jane, she couldn't immediately respond to why she was angry. Un es minēju to Džēnu konsultantu, ja pirmajā brīdī viņa prasīja par tām dusmām, viņa pat īsti nevarēja noreaģēt But you're momentā. typically going to feel that once again, they're going to feel rejected, they're going to feel frustrated, or they're going to feel Bet atcerieties teikt, frustrated rejection. kas ir tā sekundāra emocija un primārās Or ir rejected. vai nu bailes, vai tā ir atstumšana, nepieņemšana, ja arī tas ir liels apjukums. Get them to write down over the last 3 days. Un lai cilvēks pieraksta, ja varbūt sarunājiet, ka teiksim 3 dienu laikā Has pierakstīt. there Ja? been some other incidents where that you became angry? Vai ir bijuši vēl kādas situācijas, ka, teiksim, tev ir pamodušās dusmas? And the closing is, here's some thoughts. Just number 1, help them reinterpret the event. Un tātad, kā vēl jūs varat palīdzēt? Palīdziet viņiem interpretēt notikušo notikumu kaut kā citā gaismā, varbūt no cita redzes viedokļa. Because when we get angry or others get angry, No cita punkta, kad mēs they've usually sadusmojamies. misunderstood what someone has said or what someone did. Kā citi sadusmojas, tur pamatā parasti ir kaut kāds pārpratums, kāds viens pārprot otra rīcību vai izteiktos vārdus. Well, Johnny called me a name. Džonijs man apsaukāja. Well, is it possible that Johnny's having problems at home? Bet varbūt Džonijam šajā brīdī ir grūtības viņa ģimenē. Is possible that maybe he's hurting and that's why he called you a name? Un varbūt Džonijam ir kaut kāds liels sāpes. And what should we do when Kāpēc someone's hurting? Un ko mums darīt, ja kādam ir sāpes, kāds Should we yell cieš? back? Vai mums tad uz viņu atbildēt Or we uz should look to help them? See, reinterpret the event. uzbļāvienu tāpat, ja mums šim cilvēkam palīdzēt? Number 2, stop Paskaties judgments. no cita viedokļa. Otrais, beidziet tiesāt kritisēt. As that example was, don't judge that person just because they're angry. Nevajag uzreiz uzlikt kaut kādu šiltu un nokritisēt un notiesāt to Something's personu. going on down deep inside. Tikai dēļ dusmām, jo kaut kas kaut kur dziļi notiek, tur ir pavisam citi Number procesi. 3, judge yourself more accurately. Un trešais, paskaties uz sevi uzmanīgāk un izproti, kas patiesībā Because sometimes people who are angry, they're judging themselves. I'm stupid. Why did I do that? Bet reizēm cilvēki, ja viņi ir dusmīgi, viņi atkal, viņi sāk tur sevi kaut kā neviselīgi tiesāt. Es esmu stulbenis, ko es atkal savārīju. My daughter is 24. Mana meita ir 24. She just broke up with her boyfriend. Oh, he broke up with her for the 3rd time. Viņas draugs viņu atstāja jau 3. reizi. And she's angry. Un viņa dusmojas. She's been with him 3 years of her life. Tie bija 3 gadi viņas dzīvē. And she's saying, he's stupid, he's a liar, he's harsh, he's mean. Viņš ir riebīgs, viņš ir mēlis, viņš ir stulbenis. So I just listened, Es noklausījos. and then I point her in the right direction. Un tad es parādīju viņu pareizo virzienu, pareizo veidu, kā to visu kā paskatīties. Aren't you glad you found this out now? Vai tu neesi priecīga, ka tu visu to tagad But uzzināji? help them to understand their judgment of themselves. Un mums ir jāsaprot, lai cilvēks arī nesāk to visu pret sevi vērst. And the 4th thing is develop positive
positive self-statements. Un tātad ceturtais, vajag attīstīt, izstrādāt tādus pozitīvus apliecinājumus par sevi. So, he's an idiot. Viņš ir idiots. Stop. Apstājies. That's incorrect. Nav pareizi. He's a highly intelligent person Viņš ir ļoti intelektuāls, inteliģents cilvēks. that made a mistake. Kurš pieliek kļūdu? How do you evaluate yourself? Kā tu vērtē pats sevi vai pats? That was stupid. Cik muļķis, kam bija tāda stūbera? Stop. Stop. I'm an intelligent person and I made a mistake. Inteliģents cilvēks, kurš pieliek kļūdu. You're useless. Tu nekam nedari, tu neko nevari. What's the use? I give up. Sorry, last person. What's the use? I give up. Un par sevi jūs sakat tā, kāda visam jēga, es neko vairāk nemēģināšu viss. And the answer is, Atbildi kāda ir? Jesus loves me. Jēzus mīl mani. I'm just a little angry. Es tikai nedaudz I'm esmu upset, sarūktināta, but it's okay to be angry bet tas nekas as long as brīvīgs. I don't let it control me. Dusmoties drīkst, dusmas drīkst būt, bet man ir jāuzmanās, lai neļautu dusmām valdīt pār. So be angry and sin not. Tātad dusmojoties, bet dusmās Don't let the sun neapkrāpjoties. go down on your anger. Un lai saule nenoriet jūsu dusmojoties. But have these self-statements that you don't keep beating yourself up saying, why did I do that? That was stupid. Un lai jums ir izstrādāt tos pozitīvos apliecinājumus par sevi, lai jūs nesākat, tu esi izdarīt, cik stulbas, es esmu muļķis. Well, I wasn't angry, I was just upset. One question. Es nesapratu, kāpēc viņš iesāk to domu teikt par to sarkano lampiņu, ja mēs kādam jau pamanām to, ka viņā ir dusmas, tad jau vienkārši, ja es pamanu to, tad kaut kā parādīt, ka manī dusmas, tad iziet vai aiziet. Say it again. The signal. When we see the signals, we need to understand that something is going on. Vienkārši tas ir, lai mēs saprastu, ka kaut kas ir, lai mēs sāktu pievērst situācijai uzmanību. And if we can go to that person and say, I see this happening, Un tādēļ, teiksim, jūs vēlāk kaut ko varat piekritāt cilvēku notiek. explain to me how you feel. Es redzēju, ka tev kaut kas notiek, paskaidro. Is there something going on at home? Varbūt tev ir problēmas ģimenē mājās. Talk to me about your feelings, your emotions. It's okay to be angry. Parunā par to, kā tu jūties, kas tev ir notika. But Tu drīksti dusmoties. we can work this out so you don't have to be angry. Bet varbūt mēs kopā tagad to pārnāsim, pastīsimies, kur ir problēma, un tev tad nebūs jāpaliek šādā stāvā. If anybody else has questions, just, okay, do we have to go now? Kāpēc mums tas ir jāiet?